Pēc valsts prezidenta iniciatīvas sasauktā Nacionālā drošības padome pārrunājas jautājums, kas saistīts ar sodu politiku hibrīdkara apstākļos, situāciju uz austrumu robežas un Vāgner grupas atrašanos Baltkrievijā. Daudz informācijas par sēdē notikušo nav, tā ir īpaši slepena, tajā notikušās diskusijas ir valsts noslēpums. Publiski tika izziņots, ka padomes dalībnieki uzklausīja ziņojumus, lai sodu politika noziegumos pret valsts drošību, personu drošību, naidu un nelikumīgu robežu čārsošanas noziegumos samērīgi sasniegtu visus soda mērķus. Ar sodu, kas tiek piespiests tiem ķēdes sastāvdaļas cilvēkiem, kas mūsu pusē gaida un ved arī tālāk, mēs arī dodam signālu gan pašiem bēgļiem, gan dodam pašiem Baltkrievijai, hei, šeit tas nav sāpīgi, tā teiksim, tāpēc arī tas mūsu nodoms ir šos sodus vienkārši palielināt un pamatīgi palielināt. Tāpat padome vienojās par nepieciešamību robežu apsardzības pasākumus, tostarp jautājumu par robežas slēgšanu cieši koordinēt ar Poliju un pārējām Baltijas valstīm.